Novārdzināti, slimi, mocīti un nāvēji pamesti dzīvnieki ir glābēju ikdiena. Kad šķiet, ka viss jau ir redzēts, cilvēku nežēlestība pieņem arvien jaunus apmērus. Veltot savu dzīvi nelaimē nonākušu kaķu glābšanai, Anna zina, ka nav vietas šokam vai asarām, ir jārīkojas. Tā pie viņas mājas atraduši jau trīs izglābti kaķi – Kņope, Pelēcis un Roberts. Why then if she's so perfect? Eksota šķirnes kaķenīte Kņopīte ir viena no 19 kaķiem, kas tika izņemti kādai nelegālajai dzīvnieku pavairotājai. Savu vārdu kaķīti ieguva tādēļ, ka ir neticami maziņa. Kaķenīte bija tā novārgusi, ka svēra tik vien kā nepilnus 2 kilogramus un izskatījās pēc skeleta. Tas pavairotājai nebija traucējis viņu izmantot kaķēnu dzemdēšanai. Pirmais ieteikums no visiem bija iemidzināt. Jo tas dzīvnieks bija tik maziņš un tik vājš, ka tomēr ieteikums bija midzināt, bet mēs nolēmām cīnīties. Pie pavairotāja viņi bija nepienācīgi baroti ar suņu barību. Un viņiem, visiem no šiem kaķiem, ir diezgan jūtīgs zarnu trakts, tā kā viņiem ļoti jābūt uzmanīgām ar barībām un tikai ar tagad labu barību un nemainot barību. Tā kā jāvelta vairāk uzmanības. Viņiem bija arī dermatīts, arī viņa ir uz doto brīdi arī nedaudz noskūta, jo neviens netirīja tos būrus, un viņi tur sēdēja tā kā savās kastīties, kur arī gāja. Līdz ar to viņiem tas āda ir sabojāta. Pat pēc gadiem ilgi piedzīvotās nežēlestības, trauslās Kņopītes raksturs palicis nemainīgi mīļš. Anna saka, nevienam citam kaķim vairs nebūtu pacietības mīlēt cilvēkus. Bet kaķīte dienu no dienas pierāda pretējo. Viņa tiešām viņa mierīgi sēž klepī un pie katra tā kā izdevīgā brīža, kad viņā var apsēsties, pieņemsim, es skatos televizoru, viņa ir klepī. Dzeru kafiju, viņa ir klepī. Viņa nāk glaudās un tā kā viņai pietrūka visu viņas mūžu to. Cilvēku pieskarienu, un līdz ar to viņa ir bezgala mīļa. Savukārt, Maine Coonam līdzīgā Pelēča stāsts ir vienkāršs un skaudrs. Viņu vēl kā mazu kaķēnu saimnieku ar visu kastīti izmeta daudzstāvu mājas pagalmā zem krūma. Izlika, izmeta kā nevajadzīgu mantu. Runčuks tad bija vien pusgadu vecs. Viņš sēdēja savā kastē, kur viņš gāja toaletē, un viņš viņu tā arī izlika zem krūma. Mēs nezinām, vai viņš apnika, vai bērni atnesa un vecāki neļāva un viņu izlika. Bet viņš sēdēja un raudāja. Viņš arī nezināja, kur skriet, kur iet. Viņš pat nezināja, kas ir tā, kas notiek. Jau kopš pirmās dienas Pelēcis uzvedies nevainojami, spēlējies, draudzējies un visādi citādi parādījis sevi kā uzticamu draugu jebkuram cilvēkam. Tomēr pats šāds kaķis kādam nav bijis gana labs. Viņam nebija nekādu problēmu, dēļ kā varēja viņu tā kā izlikt uz ielas, bet izlika. Savukārt kaķis Roberts ir jau dzīvi pieredzējis seniors. Par savu vietu zem saules viņš cīnās ar vienu atlikušo zobu un mēģinās arī iekost, ja viņam liksies, ka kāds grib nodarīt tam pāri. Viņu atrada arī nevienaldzīgi cilvēki salā, Ausekļa ielā pie miskastēm. Vienkārši stāvēja parnesājumais būris un tur iekšā sēdēja kaķis. Viss ļoti novaināts. Savos suļos, jā, netīrs, tā kā slims, bet viņš, viņam ir pilnā slimība, buķete, ko varam iedomāties kaķim. Astma, sirds nespēja, hroniska nieru, mazspēja, enterīts, kolīts, tur tā kā artrīts. Runci neviens nemeklēja, lai gan uzreiz bija skaidrs, ka tas nav ielas kaķis. Visticamāk, iepriekšējie saimnieki, nevēlēdamies risināt dzīvnieku smagās veselības problēmas, veco kaķīti vienkārši izlika no mājām.
Visgrūtāk ir ar Robertu, nu tā kā veselības ziņā, jo viņam paliek sliktāk un sliktāk, jo viņš ir vecs. Protams, viņš paliek vājāks un nu, tā kā vājāks visu. Ar, nu, īstībā ar katru dienu, tā kā mums gan vizītes ir pie ārsta ik pēc diviem mēnešiem, gan visas nu, tā kā, uzraugošas procedūras. Nu, un kad mēs ar cīnījāmies ar viņu tā kā pirmo to, viņam bija caurēja nepareijoša, caurēja pusgada garumā. Un kad beigās mēs to tā kā paveicām un viss viņš tā kā saka justies labāk, uzņemties svaru, un tas bija tāds labs brīdis. Anna sevi pati dēvē par kaķu cilvēku. Kaķi sievietē mājās bijuši jau kopš bērnības. Šobrīd bez Kņopes, Pelēča un Roberta Annai mājās ir vēl divi kaķi, kuriem dotas pagaidu mājas. Var gadīties, ka arī šie kaķi paliks pie glābējas pavisam, jo nekad nevar zināt, kad notiks liktenīgais klikšķis. Tā ir ķīmija. Tu nevar pateikt, ne, es tur gribu baltu kaķi pieņemsim. Nē, var visu mūžu gribēt baltu kaķi, nekad tev nebūs balts kaķis, jo īstenībā kaķi paši izvēlas sev saimnieku. Un tā ķīmija, viņa nenotiek krāsas vai rakstura dēļ. Varbūt tur smugs kaķītis ar mīļu raksturu, šausmīgs raksturs, bet mēs esam draugi ar viņu. Visvairāk Annu sanikno tas, ka mēģinot nopelnīt, cilvēki pilnībā aizmirst par dzīvnieka labsajūtu. Viņas prāt vienīgais risinājums ir nebeidzama sabiedrības izglītošana, mainot cilvēku domāšanu. Dzīvnieks nav manta, bet gan ģimenes loceklis. Ir tie, kuri grib isto Chanel, varbūt vienu savā mūžā, bet viņi tā kā nopirks to isto labo mantu, bet ir tie, kuriem vajag 20 Chanel somas vai nezinu, tur kurpes, un viņi pirks kaut kur paleto pakaļdarinājumu. Tas pats ir ar kaķiem. Nu, tā kā viņi nestaiga un nerāda nevieniem cilsrakstus, bet visi, man ir mājās tur eksots vai britu izpalvaidājs, bet neviens neprasa, cik viņš ir vesels. Bet visiem var stāstīt, ka man ir šķirnes kaķis. Laimes mirkļus Anna piedzīvo tad, kad var palīdzēt savulaik tik daudz cietušajam kaķim beidzot dzīvot siltumā un mīlestībā. Nav svarīgi, vai tie ir divi gadi vai divi mēneši, kas lemti pavadīt visiem kopā. Tas kaķis, kuram nebija mājas vai bija mājas, viņu izmeta, kad viņš atrod savas otrās vai pirmās īstās mājas. Kad viņš aiziet ar to cilvēku, kad viņi abi ir laimīgi vai nu visa ģimene ir laimīga, un tas ir jā, tas īstais brīdis, ka jā, tiešām kaut ko labu esam padarījuši. Ja viņi ir laimīgi, tas viss. Tas ir pietiekoši.